Pirmā informācija par kaujām uz Krievijas-Ukrainas robežas pie Kurškas Telegram kanālos parādījās vakar. Sociālo mediju vietnēs publicēti vairāki video, kuros it kā redzama kara darbība Kurškas apgabalā. Apgabala gubernatora pienākuma izpildītājs Aleksejs Smirnovs savā Telegram kanālā norāda, ka par situāciju informējas Vladimiru Putinu. Cienījamie Kurškas apgabala iedzīvotāji, reģionālais štābs strādāja visu nakti. No kardarbības zonas ar autobusiem un personīgiem transporta līdzekļiem aizvesti vairāk nekā 200 cilvēku. Dienas laikā ar mūsu palīdzību tūkstošiem cilvēku ar privāto transportu pameta apšaubas vietu. Tikmēr Kremļa saimnieks šodien izteicās, ka notiekošais reģionā ir provokācija. Vairāki Krievijas militārie blogeri ziņo, ka Kurškas apgabala pierobežas rajonos turpinās kaujas, kā arī, ka Ukrainas karavīri tur nostiprinājuši pozīcijas. Šī informācija gan ir pretrunā ar Krievijas aizsardzības ministrijas un federālā drošības dienesta sākotnējiem ziņojumiem, kuros teikts, ka uzbrukumus izdevies atvērīt, norāda ASV bazētais kara studiju institūts. Militārās analītikas projekts Deep State publicējas attēlus ar iespējams iznīcinātu Krievijas armijas tehniku Kurškas apgabalā. Tāpat Ukrainas spēkiem pirmoreiz izdevies ar kaujas dronu trāpīt Krievijas helikopteram lidojuma laikā. Ukrainas mediji ziņo, ka arī tas noticis Kurškas apgabalā. Paula Koškina, Latvijas televīzija.